Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā sācies valsts budžeta veidošanas process. Tam klāt ķērusies vēl tagadējā valdība, kas šodien atbalstīja pamatbudžeta izdevumus gandrīz 10 miljārdu eiro apmērā. Tas ir par aptuveni miljārdu vairāk nekā šogad. Savukārt budžeta deficīts tiek plānots 3,3% no iekšzemes koprodukta. Minētais gan ir spēkā pie nemainīgas politikas scenārija. Šis valdības lēmums nebūs saistošs ne nākamajam ministru kabinetam, ne Saeimai. Tomēr to vajadzēja pieņemt jau tagad, lai budžeta veidošanas process neiekavētos. Ja mēs skatāmies uz to laika nogriezni, kas būs pēc 1. novembra, tur burtiski atliks tikai 2 mēneši. Bet lai budžetu apstiprinātu ar visām jaunajām iniciatīvām valdībā un pēc tam Saeimā, tam ir nepieciešams krietnes laiks. Un lai valdība jauna nekavētu laiku, šī paveic šos aizējošos pēdējos darbus. Finanšu ministrija prognozē, ka valsts parāda apmērs tuvākajos gados varētu turēties ap 42% no IKP. Ministrija uzsver, ka tas kopumā nav liels valsts parāds, tomēr mazām valstīm ar parāda audzēšanu ir jābūt uzmanīgām. Iepriekš izskanējis, ka Latvijas gadījumā galējā robeža valsts parādam varētu būt apmēram puse no iekšzemes koprodukta.